mēs tagad esam manā bijušajā skolā, Rīgas doma korskolā, un es nolēmu, ka gribās uzaicināt manu bijušo solo skolotāju uz koncertu Ķīpsalā. Dosimies skatīties, vai viņa ir klasē. Ui, man! Sveiki, skolotāji! Sveiki, skolotāji! Tā kā jums ir jubilējas gads, tad es tā nolēmu, ka jums ir pirmkārt jādzird tas, tad tie darba rezultāti. Tāpēc es gribēju ielūkt uz Ķīpsalas koncertu uz jums svētku. Tur meiteņa kores arī dzirās, arī Gunāriņš atceraties. Jā, nu kādzē. Rudolfs Bērtiņš diriģēs. Jā, nu brīniši, tik tieši. Tā kā būsim ļoti priecīgi, ja jūs atnāksiet. Un arī jauno Rilgrupu disku. Priecīgi svētku. Paldies, Ignīna. Lai labi. Tu pasakīji. Te par Jānīts mūsu. Te ir visādi Jānīts. Te ir arī Liepiņš Jānīts un Ozols Jānīts. Te ir bijušie skolotāji. Ne, visiem atmazinājums. Daļiņi tikai, jā. Nu tad, lai labi strādājas un pēc tam, lai labi atpūšas koncertā. Paldies, Ignīna. Paldies, noteikti būšu.